Re, viss ēters ir te! Pēdējā, nu jau vairāk nekā gada laikā publiskajā telpā, jo īpaši sociālajos tīklos virmo daudz agresijas un īpaši izteikti tas ir par jautājumiem, kas saistīti gan ar pandēmijas ierobežojumiem, gan vakcināciju. No vienas puses izskan stingrs viedoklis, ka par agresīvu uzvedību jāsoda, no otras iebildumi, ka tādējādi Latvija pārvērstos par policeisku valsti. Vai ir iespējams optimāls vidusceļš? Šorīt pie mums Saeimas krimināltiesība apakškomisijas vadītājs Andrejs Judins. Labrīt. Labrīt. Jā, tātad ir sagatavota šie likuma grozījumi, kas paredz administratīvo atbildību par agresīvu uzvedību. Kā šajā gadījumā tiek definēta agresīva uzvedība, lai tiešām par to varētu arī vērsties? Jā, es domāju, pirmkārt, gribu uzsvērt, ka tādi grozījumi, manuprāt, ir nepieciešami, jo ir svarīgi sargāt cilvēka mieru un jāatzīst arī, ka mums pat labi ir krimināla atbildība par smagiem gadījumiem. Ja kāds, piemēram, piedraud ar nonāvēšanu, ar smaga miesas bojuma nodarīšanu vai ir tur sistemātiska vajāšana, tad tas saucamais stalkings, tad mēs varam saukt pie krimināla atbildības. Bet ir arī gadījumi, kas nekvalificējas. Un šajos gadījumus, manuprāt, mums jādoma par administratīvo atbildību un likuma projekts sagatavots un jau ir iesniegts Saeimai. Un agresija ir saprotama, ka draudi, bet ne tādi, kas ir krimināla likuma minēti, bet draudi lietot spēku, vardarbību. Es piedāvāju arī runāt par draudiem, kas vērsta pret cilvēka dzimumu neaizskaramību, pret mantiskam interesem un arī tāda uzmācīga vajāšana, kad krimināla likuma ir paredzēta atbildība par vajāšanu, kad cilvēkam ir uztraukums par savu drošību. Bet, ja traucē cilvēka mieru, arī šajā gadījumā, viņš nedomā, ka viņam nositīs, ka viņam nodarīs tādu kaitējumu, bet viņam ir uztraukums, viņam ir ļoti nērti. Šajos gadījumos administratīva atbildība, kā papildinājums krimināla atbildība, manuprāt, ir vajadzīga. Jo nevienmēr jāizmanto lielgabals, lai sasniegtu mērķi, nevienmēr jāpiemēro krimināls sots. Pat labi, administratīvo sodu likums teorētiski paredz iespēju vērsties pret agresoriem par sīko huligānismu, bet valsts policija pauž, ka esošajā formā to ir grūti pielietot. Kur tad ir šī brīža tās lielākas problēmas? Tieši tā, jo mēs to huligānismu gan krimināla likuma paredzēto par rūpja sabiedriska miera traucēšana, gan sīko huligānismu varam piemērot, bet piemērot gadījumus, kad ir traucēts sabiedriskais miers. Problēma, nevis individa. Individa tiesības nav pietiekami aizsargātas. Un gadījumā, ja tāda agresija ir vērsta publiskajā vietā, skaidrs, mēs varam piemērot esošas normas. Bet, ja piemēram, kāds sūta izziņas vai, piemēram, satika un divatā runājot, un pie tam arī tas saturs var būt dažāds. Jo nevienmēr ir tie, kas tieši stāsta un piedraud, ka viņi tur nonāvēs un tad izpildīs nāvesodu un tā tālāk. Ir tādi draudi. Bet citi, piemēram, vienkārši var atgādināt, ka kādam ir bērns un kas tas ir. Jā, un tad, bet es domāju, ka mums svarīgi nostiprināt likumā, ka katram ir tiesības dzīvot mierā. Skaidrs, ka būs gadījumi, tad, kad būs sarežģīti pierādīt, bet vienkārši teikt, ka viss ir kārtība, nedrīkst. Protams, šajā laikā īpaši droši vien viena tāda kategorija, kas ar šādiem draudiem saskaras, ir ārsti, kuriem tiešām gan tiek sūtītas dažādas vēstules, gan arī, piemēri, ko jūs jau minējāt, arī droši vien tā daža varbūt ir ne ikdiena, tad visai bieži parādība. Vai šis jaunais regulējums ļaus arī šādos gadījumos, jākat piem sociālajos tīklos, kāds traucē ļoti to individu mieru tiešām šos ķengātājus un draudētājus sodīt? Un kurš tad, kā varēs novilkt to smalko robežu? Vai tas likumā būs skaidri definēts, lai saprastu, kad jā un kad nē? Jā, bet pirmkārt, piedāvājums attiecināms gan uz reālo dzīvi, gan uz sociālajiem tīkliem. Šeit starpības nav nekādas. Runēt par profesijām. Jāatdzīst, ka situācija, tie uzbrukumi ārstiem un ārstniecības personiem bija viens no tiem iemesliem, kādēļ mēs sākam tad gatavot projektu. Bet nebūtu pareizi mēģināt uzskaitīt profesijas. Principā, kāda starpība, kur cilvēks strādā? Nē, tagad profesija nav svarīga. Tas ir vienkārši piemērs. Un jautājums, tāpēc mēs tieši tā panta nerakstam par ārstiem. Bet noteikti tas ir domāts ārstniecības personas, skolotāja, ugundzējs, ik viens cilvēks. Bet runēt par to robežu. Skaidrs, ka piemērotāji varbūt būs situācijas, kas būs šaubas. Mēs jau minēju vienu piemēru. Ja kādam stāsta, ka mēs saprotam, kur tavs bērns, piemēram, tad mācās, tad tie ir draudi vai ne, tas atgādinājums. Manai izpratnē, ja tas ir pasniegts ar zināmu intonāciju, zināma konteksta, to arī var vērtēt par draudiem. Kāds var teikt, ka nē?
Runājot par reālo dzīvi, viens tāds ļoti īpaši pamanāms aktīvis ar agresīvu uzvedību ir Jānis Saunders sūtījis draudu ziņas mediju cilvēkiem, respektu uz kādu redakciju aizgājis bērnu vainagu aiznesis. Viens ierosināts krimināla process bija, tika izbeigts, vēl vienā gadījumā policija nolēma atteikt krimināla procesa uzsākšanu. Vai jums ir tāds no juridiskās plāksnes skaidrojums? Tad nebija ja es pateicu pietiek... tagad, ko es domāju par Pasakiet šo lietu. Padomāt. Nē, tad es domāju, ka pēc tam es dzirdēšu, ka likumdošanas vari iejaucās procesa kaut kāda. Mana skatījuma, tur bija vairākas epizodes, kas prasītu stingrāku reakciju. Es tā atbildēšu varbūt diplomātiski, jā, un, teiksim, bet jautājums ir jāsaprot, ka mums ir piemērotai. Saimē mēs varam rakstīt likumu pēc likumā, bet jautājums par to pamata jautājums, kā cilvēki to lasa. Un mums bija vairākas sēdes, kad nu, tiešām mūsu ierēģi, kas strādā ar teoriju, tad ar interpretē likumu, stāstīja policijas darbiniekiem, ka viņi nesaprot līdz galam to ideju, kas ir. Un ko teica policijas darbinieki? Policija stāsta, ka viņiem ir grūti, un to var saprast, jā, bet piemēram, nu, pašsaprotama lieta, kā arī virtuālajā telpā izdarītais ir pārkāpums, nu arī prasīja kādu laiku. Tagad tas ir atzīts. Tagad ir cita problēma. Par draudi, piemēram, noslapkavot. Man bija liels pārsteigums, kad es lasīju tādu atzinumu, ka viņam nav pierādīts, ka viņam bija nolūks īstenot draudus. Kāda starpība? Vai viņš plāno, vai viņš meklē cirvi, vai viņš nemeklē? Jautājums, ja viņš piedraudēja citam cilvēkam, un citam cilvēkam bija pamats uztraukties. Šeit ir atslēgas vārdi – pamats uztraukties. Un, nu, jautājums ir tā, ka dažreiz mēs Saimē vienkārši veicam tādu skaidrojušu darbu. Divos vārdos – prognoze par rosinātajiem likuma grozījumiem, kā jūs spriekšu? Vakar iesniegt Saimai, un tad strādāsim. Bet, nu, diemžēl es redzu, ka ir no dažiem politiskiem spēkiem no kuriem? Ir liels atbalsts, citi tad ne, par mērķim visi piekrīt. No kuriem jā. Ir pretstāvēšana? Bet ir viedoklis arī, no, es ceru, ka viņi mainīs viedokli. Jā. No labi. Bet jautājums, ka ne, par kopīgu, par to rezultātu ir vienprātība, bet jautājums, cik ātri virzīties, cik daudz diskutēt un, cik, un kurā brīdī balsot. Manuprāt, ir priekšlikums. To vajadzētu izskatīt, pieņemt pirmajā lasījumā, uz otro lasījumu varu izstrādāt, nu, papildināt, grozīt, bet nu, nevajadzētu vienkārši diskutēt un runāt par to, ka tas ir svarīgi. Jāiet uz priekšu. Nu, ko sekosim līdzi. Jā, paldies jums, ka šorīt atnācāt. Skaidrs, ka te arī liels skaidrošanas darbs vēl ir priekšā, bet darbs skatās.